Dobičevskā. Jauniešu organizācijas Avantas dibinātāja un radošā direktore Mēdī plus jaunieši Young Media House. Labdien visiem, labrīt, prieks redzēt tik daudz cilvēku, tik agrā rītā. Paceļ lūdzu rokas, kas strādā ar jauniešiem. Paldies. Paceļ lūdzu rokas, kurš ir intervēts žurnālam, kas jauns saistībā ar šo tēmu. Skaidrs. Mana pieredze un tas pamats, kā tas viss sākās, ka es strādāju reklāmas aģentūrā un es uzzināju pirms gadiem 15, ka īstenībā jebko var pārdot. Var pārdot kečupu, tu var pārdot jumtu segumus, kas neiet ar jebkādu, bet tev jāatrod pareizais sauklis, pareizā ziņa, kā lai to nodod auditorijai. Es domāju, arī mums, kas strādā ar jauniešiem, jādomā tā, kā domā reklāmas aģentūra par saviem produktiem, jo tā milzīgā konkurence, kas ir mediju vidē un informācijas telpā šobrīd, nu, nebūsim naivi, ka kāds īpaši meklēs informāciju par mums, par mūsu pasākumiem, par to, ko mēs darām. Mums pašiem jābūt tikpat agresīviem, kā ir reklāmisti un PR-isti. Tas ir pirmais, ko es gribēju pateikt. Otrais, ko es gribēju pateikt, ka mums jāsaprot, ka mēs dzīvojam Latvijā, tas informācijas karš būs, un Krievijai būs vienmēr daudz vairāk naudas nekā Latvijai, un arī Rietumiem būs daudz vairāk naudas nekā Latvijai, un to es salīdzinu ar to, ka, lai arī cik mēs būtu labi mūziķi tajā, ko mēs darām, mēs vienmēr būsim ielu muzikanti blakus lielai arēnai, kur būs reklāmas, kur būs ļoti liela enerģija tieši skaņā, bet vienmēr cilvēki pirks biļetes un ies uz arēnu, bet mēs būsim tie ielu muzikanti, kas spēlēs uz ielas, jo mums ir, nu, tik līdzīgi, cik mums ir, un skaņas amplitūda tāda, kāda mums ir. Tas jāņem vērā. Tātad, ko mēs ar to varam darīt? Vienīgais risinājums, ko mēs, jauniešu organizācija Avantis, 50 gadus atpakaļ izdomājām, ka ar to var cīnīties tikai strādājot ar jauniešiem. Un sākās tāds nometnes Young Media Sharks, kur mēs atlasījām 50 jauniešu no visas Latvijas konkursu kartām, kam interesē mēdī, kas strādā ar video, kas organizē pasākumus un tālāk. Un mēs atlasījām 50 labākos un devām viņām iespēju nedēļu būt kopā un mācīties no jomas profesionāļiem, kam mēs paši uzticējāmies, kas ir tiešām personības, kam var uzticēties un kas grib nodot vislabāko pieredzi jauniešiem. Un pēc šīm nometnēm mēs sapratām, ka jaunieši vispār negrib šķirties, viņi grib kaut kādus turpinājumus. Un tā sākās veidoties mūsu tā slēgtā grupa. Un mēs sapratām, ka tie jaunieši katrs no savu reģionu, piemēram, viņi jūtās diezgan vientuļi, tāpēc, ka viņi ir, varbūt, viens cilvēks baldonē, kam interesē video, vai divas meitenes kaut kur, kam interesē rakstīt, bet nu viņas uz tā kopējā jauniešu fona ir, nu tā kā minoritātes, tā sauksim tā, un apvienojoties tajā kopīgajā nometnē, viņi atrod līdzbiedrus, tēmas, par ko runāt, un iedvesmojās, un ir nenormāla enerģija. Un viņi negrib šķirties no tā kā kopienas, sauksim to tā. Un tad mums 5 gadus jau ir tādas nometnes, un tas apvieno 350 jauniešu visā Latvijā. Jaunieši, kas pabeidz vidusskolu, viņi tiekās Rīgā, protams, studē, un ir viņiem tāds savs tusiņš. Un pagājušajā gadu mēs domājam, nu kas ir tas nākamais solis, kur mēs tālāk varam vest, jo mēs nevaram strādāt tikai 350 jauniešiem. Un tad mēs izveidojām mediju centru Young Media House, kur varbūt varētu parādīt pilno video. Un tad mēs izveidojām to jauniešu mediju centru. Tieši arī vecrīgā. Kāpēc vecrīgā? Tāpēc, ka mēs atradām domu biedru Imants Ziedoņu fondu,
kuriem bija tās telpas, un viņi iedeva mums vienu istabiņu, ko īrēt, un tad mēs rīkojam katru nedēļu pasākumus. Un ja man iet tā prezentācija, tad es varētu parādīt vairāk. Labi. Bet par to enerģiju, kas vispār valda tajos šarkos, varētu parādīt to otro video. Tad apvienot jauniešu no visas Latvijas, tie, kas ir Rīgā, viņi darbojās Young Media House'ā un organizēja pasākumus jauniešiem citiem. Tas ir viss atvērti, jūs varat visi pieteikties Young Media House mājaslapā vai Facebookā un nākt uz pasākumiem. Bet varbūt parādām to video, ko mēs darām ikdienā. Jā, šitas ir nu, tas pa tām nomitnēm. Arī drīz tiks izsludināta nākamā pieteikšanās. Nomete notiks no 7. Līdz 12. Augustam, un es aicināšu arī jūs jauniešus piedalīties. Ir gan fans, gan praktiskie, teorētiskās lekcijas ar Ingu Spriņu un citiem profesionāļiem. Mēs mācāmies arī runāt, labprāt uzaicināt Mārtiņu Daugulu nākamajā nometnē, izmantojot dienestu stāvokli. Bet ko es ar to gribēju pateikt? Mēs gribam, lai tie jaunieši tie, kas nodarbojas foto video, lai viņi iemācītos stāstīt labus stāstus, lai viņi atrastu tos un komerciāli pareizi viņus pastāstīt, lai viņus gribētu lasīt, skatīties, klikšķināt. Man neviļus atnāca atmiņā stāsts par pirmo Ghetto Games pasākumu Grīziņkalnā, ko mēs plānojam arī ar Raimondu kopā, viņš teica, jāuzaicina Sončika. Tā bija sieviete, kura katru nedēļu parādījās privātajā dzīvē lielākajām krūtīm Latvijā. Viņš teica, ja būs tā Sončika, tad atnāks mēdī. Un es domāju, jums arī nav jākautrējās, mums visiem nav jākautrējās domāt, kas ir tā Sončika mūsu pasākumā, kur atnāks tie mēdī. Jo pasākumi ir miljonas, saprotiet, un domājiet, nu, pa tiem āķiem, kāpēc jūs klikšķinat, jā? Mārtiņš arī teica, nu, mēs klikšķinam tur jo sensāciju. Nu, domājiet par tām sensācijām, izmantojiet tās metodas, kas strādā, savādāk, nu, jūs tie, nu, mūsu arī, es arī grēkoju, bieži vien mēs radam projektus un tad nogrimstam tajās atskaitēs un mums ir kaut kādas publikācijas, bet, nu, mums nav it kā jācīnās nenormāli par to auditoru, bet mums ir jācīnās par to auditoriju, tāpēc, ka tā ir kopējā mēdija telpa, un es šodien iznākot no savu 9. Mājas dzīvokļa 4. Stāvā, es domāju, piemēram, nu, ja tā kā Latvija būtu tā 9. Māja postpadomi, ja? Ok, man ir izramotāts dzīvoklis, eiro, remens, viss jauki, bet ja man, piemēram, katru dienu es skatos ziņas, kas notiek manā mājā, ja? Un tur ir dažādi dzīvokļi, piemēram, 80 dzīvokļi. Un, piemēram, katru dienu es redzu tikai to, kas apzīmē sienas, vai cik tur kāds kaimiņš krāpjās, vai kādas izmaiņas tur zemes nodokļi un tā, viss tās briesmīgās lietas vēl. Nu, es tiešām pēc iespējas ātrāk mēģināt projām iet no tās mājas, dzīvot citur, piekrīt. Bet ir taču citi dzīvokļi, kur dzīvo daudz, nu, foršas ģimenes un un daudz labstāsti, bet tos mēs tā kā nerādam, vai parādam kaut kā margināli. Es domāju, nu, pa to jādomā, kā jūs savu darbu parādīt pēc iespējas kvalitatīvāk, ja? Un noslēgumā pašu jauniešu veidotais sižets pa pagājušo gadu, kā mēs meklējām labas notikumus un kā mums gāja. Pagājušajā nedēļā Vecrīgā atklāts jauniešu mediju centrs Young Media House. Tas ir loģisks turpinājums jauno mediju haizivi nometnēm, kuras jau vairākus gadus organizēja biedrība Avantis. Es pats savulaik biju tieši tāds pats kā viņi. Es atnācu uz Latvijas radio bumbu. Tas, ka tur bija tā brīvība un ka varēja izvēlēties, ko darīt, un neviens tā ļoti nespieda, bija arī noteicošais. Es esmu pārliecināts, ka arī šie jaunieši, ja viņi ir pietiekami aktīvi, ja viņi izmantos tās savas
iespējas, kas viņiem tiek dotas, arī no viņiem izaugs nu, nākamie lielie mediju cilvēki, vai nu tie būs žurnālisti, vai ēter personības, radio DJ vai mediju vadītāji. You don't have to work and slave, let electricity do it for you, you can have you. Man liekas, ka mūsu laikos ir novecojis teiciens latviska Latvija. Mums te ir tik daudz tautības, un tagad pasaule tā, nu, var sakot, samiksējas visas tautības kopā, ka tādu vairs mēs nevaram gaidīt, un tas tikai sanaidos citus. Nu. Pirmais jautājums ir, kādi būtu tie plusi, mīnusi strādājot šajā jomā? Plusi ir nemetīgas ballītes, un es nepārspīlēju tiešām cilvēki, kuriem patīk tusiņi, viņi droši ir aicināti strādāt pasākumu industrijā. Kā jums ir ar sociālo mediju lietošanu, kāds Instagrams, Facebooks? Viss safe. Jā, man bagās. Kāds labākais padoms, kādu tu esi saņēmis? Noteikti man patīk teikt, ka nāk no mans mammas, kur teica, dzīvo saskaņā ar sevi. Young Media House sveic jums ar pirmo adventu, mēs esam aizputē. Un šodien ierakstam dabas skaņas. Kaš mūsu Young Media House nav tikai vecrīgā, mēs esam mobili arī darbojamies dažādos projektos, un braucam apkārt, un arī pie jums varam aizbraukt. Arī bijām kinopedālī, un lampā būsim arī šogad ar speciālo kalnu. Un mēs arī jums varam palīdzēt to jūsu stāstu izstāstīt par savu jaunies palīdzību. Šodien bija analogā fotodarbnīca, kur jau par savu pastāstīt par savu fotogrāfu. Jā, nu ir arī sadarbojamies ar senioriem, darbnīcā mācam viens otru fotogrāfēt. Nu tā kā ļoti plašs tāds spektrs, kur galvenokārt tās idejas rodas pašiem jauniešiem kopā ar profesionāļiem, un jaunieši tiek iesaistīti katras idejas īstenošanā un pēc iespējas plašākai auditorijai. Nu, mūsu vispār Avantis tā pamatbūtība ir darīt lietas, kas patīk un izdodas un nes labumu pēc iespējas vairāk cilvēkiem. Un to mēs pēdējos 5 gadus daram ar mediju apmācības palīdzību, iesaistot jauniešus. Paldies!